gatavojos otram braucienam. Mēs pamazām bišķiņ siltumiņu ir vēsts un sācis smidzināt lietuciņš, kas nu vispār nav forši. Bet tikai viegli smidzina, pa lielam viss būs baigi. Viss būs ok. Vilksim roļu brilli. Brauc. Man liekas tagad D grupa pēc braukt. B, C džeki aiziet gatavoties. Nu lūk, mani beidzot izdevies piepildīt savu ilgo vēlmi. Tik tārā no C grupas un pagājušajā sacensībā iebraucu trīniekā, un tas nozīmē šitajā sesijā. Vicoju B grupā, un ar ko esmu šausmīgi apmierināts, tur ir daudz forši džeki, ar kuriem turēt astē, no kuriem mācīties un kur braukt. Un jā, tas man pašam ir tāda atzīmīta, ka padarītais kaut kāds nelielais darbs pēdējā laikā īpaši ir rezultējies. Un tas ir forši. Tas ir forši. Un es to esmu beigu apmierināts. Kvalis nobrauc Jurkalnē šeit diezgan briesmīgi. Bet arī treniņi tur ir, cik es teicu, divreiz vispār braucis. Nu šeit ir sarežģīta trasa tieši segumu dēļ. Un kvalī es braucu riktīgi kā stīvs gulbis riktīgi, teiksim tā. Un vispār nevarēju iebraukties un sajust trasu un tās visu špūris un to visu kustību, ko te vajag ieguldīt. Bet nu pirmajā braucienā jau tīri okay uzstartēju no paša sārmaliņas un kaut kādā tur te patsmitniekā. Un. Bet, diemžēl, otrajā aplī bišķi apgāzos, krustojumā apgāzos nesadalīju. Un rezultātā dabūju kapāties augšā. Visus, ko varēju saķeru, spēks beidzās vienu aplī pirms beigām. Tā, ka vispār vairs nebija spēka necik. Bet jā, kopumā es esmu baigi apmierināts ar pirmo braucienu tagad jau lēnām minu un gatavojos uz otro piegājienu. Sācis skriet no vairāk smidzināt, jā. Nu, redzēs, kā tur būs. Cerams, neesmu tas GoPro baigi ātri, vismaz kādu aplīti sanāks uzfilmēt. Tas būtu forši pēc tam ielikt. Un jā, te jau pāris vārdi došie pēc otrā brauciena par visu šito te notikumu no manas puses.
kā. Galga nobrauka. Un pilnīgi oficiāli man beidzās spēks. Es otrā braucienā, liekas, pusi varēju braukt kaut cik savā ritmā, un pēc tam vienkārši es sāku meklēt kaut ko, nezinu ko, kaut kādas. Nebija trasē, ko atrast iespējams, ne līnijas, neko. Tur vienkārši visa trasa ir. Visa trasa būtībā ir iznīcināta. Un jā, līdz ar to, kur atrast kaut kādu spēku nebija, pieguli vienreiz baigi muļķīgi stulbi. Un nofinišēju pirmajā braucienā laikam 18, 19. Redzēs, cik tur kopā, kā tur saskaitīsies. Bet man prieks tagad pacīnīties ar dažiem džekiem, ar ko es pagājušajā gadā vairāk cīnījos. Tur Jānim Konutim sveicieni. Un laikam šitajā gonciņā viņš man ir priekšā. Un es neesmu nekur baigi augt B-grupā. Tā tas apmēram bija gaidīts. Tāds es mans ātrums ir, bet es esmu B-grupā. Tas man patīk. Būtībā tagad jau mirkli atpakaļ kādu laiku man vismaz sākusies gatavošanās nākošajai sezonai. Un tad pastīsimies B-grupā. Es ceru, ka būs, man būs krietni interesantāk un arī citiem braucējiem ar mani būs krietni interesantāk pacīnīties. Šogad vēl domu uzbraukt 2 CC. Un tad pa lielam laikam arī visu motokrosa sacensību sezonu. Vismaz man laikam būs uzbeigusies. Ja kāds grib, var nopirkt manu uzticamo Honda smocīti. Lielisks, man ļoti patīk, bet es domāju iegādāties jaunāku gadu vienkārši. Viss ja iet un visi forši. Tā kā jā, kādiem interesē, tu var droši rakstīt. Tā kaut kā, šodien motokrasi beidzies. Neko baigi daudz safilmēt arī no citiem desināts. Cerams, ka tur kamerā kaut kas iekrīt. Tad jau jā. Tiekamies nākošajās gonciņās.